Nu ko, atnāc mums, mēs tagad pa Venēciju. Viss kārtībā. Jūdā, ka viss sasēdamies. Nu, neaiziet. Nu, paskaties. Jau, labais. Nu, ko, mēs ar Venēciju apmeklēsim? Tu jau būs no kalniņiem, zinat to vispār? Uz priekšu. Straumi iet. Tur pēc tam tālāk būs tāds lejā brauciens. Tik stācija pipa, ja? Kazino. Dažam uz kazino. Mierīgi mēs uz ģimenī dabu laiviņu savu. Nu, pusties, kas tur sēž? Nu, putniņi kādi interesanti. Īsti. Nu, īsti? Ir īsti, ja putniņi, jā, vienkārši interesanti. Strādā, viņš ir tās bezdarīgas. Šitā pils un šitā reka turismuks un reka turismu uz abām pusēm jāskatās. Reku to stieties. Viņa galvu var salaust. Fabrica nove. Nestāvējam rindā, vai ne?
pastīs. Diez vien negaidīt tāds bļāviens sejā. Vakarā ir baigais kaips. No kāda koka, pasties augšā, tur sēž viens muzikants. Arī foče nebūs. O, tur priekš arī foče. Vienu skumu, vienu nogāzusies. Jā, nu mēs uz gondolas pabraukājam. Atkal počies. O, ka šitā pa māju tā. Apskatīties, varbūt interesants. Ko mums maksā? Vai tā. Gatavi kāpt ārā? Diezgan... Tu apstāsies? Tā, viņš vēl pie tā piestāsies. Pārēku cilvēks kontrolē. Viskārtībā. Rieciens. Opa. Grācija. Nu, iesim, palīvrēsim. Počinis. Jau, te arī pustīs. Skari pie Venecijas skaitās. Si, si. Pie Venecijas. Brutoni.